O kāda šahta? Ieeja šahtā. A, kur te, kas te tāds? O, ekipējums ograču. Lampiņas visādas. Lampas visādas. Ekur ograča ekipējums. Galvā kaska. Kāds ekipējums. Un šitas ir degakmens. Jā, kur degakmens? Šito vajadzēja iegūt. Šitas ir degakmens. Jā, ar šitādiem kaltiem viņu cirta. To degakmeni. Jā. Et kas? Tā nu bija. Kur tās lampiņas, ko deva līdz apgaismojums vēl būtu šahtās? Un šitie rieja ir šahtā. Tā ir rieja šahtā.